Sveiki, hokeja draugi! Ar mani kopā Kurbats uzbrucējs Deivids Sarkanis. Prieks tev redzēt Latvijā jaunā klubā. Paldies! Kad nokļuvi Kurbadā un kad varbūt Kurbats tevi uzrunāja? Tas viss sākās jūlijas sākumā. Sākās jūlijas sākumā Andis uzrakstīja izteica piedāvājumu, vai ir interesi palikt Latvijā spēlēt Kurbadā. Un tad mēs sarakstījāmies. Es teicu, ir interese, varam satikties, varam visu izrunāt. Un jā, tad skatīties, un tad es arī ar savu aģentu sarakstījos, un tajā brīdī nekādu piedāvājumu īsti man nebija. Un tā arī mēs vienojāmies, teicu, ka es piekritīšu un visu apmierināju pa lielam, un jā. Pērnās sezonas beigās tā kā tādu iespēju pieļāva, ka varētu palikt Latvijā vai tomēr vēl? Šis Kurbata piedāvājums tev zināmā mērā bija, ja tā var teikt, pārsteigums? Nu, es negaidīju kaut ko tādu. Es domāju, ka nu, es gaidīšu līdz pēdējiem brīdim, kad man aģents varbūt kaut ko piemeklēs ārzemēs, un tad es tā kā braukšu spēlēt tur. Bet jā, izskanēju šis piedāvājums, un tad es sāku aizdomāties. Viss nianses tādas, un beigās izdomāju, ka labi, šo sezonu palikšu Latvijā. Kas Kurbata piedāvājumā bija tāds, kas tev tomēr tiksim tā paķēra, un tu saprati, jā, jāpaliek mājās, jāspēlē šeit? Nu, sāksim ar to, kad Kurbadam pašiem sava jauna halle. Tas tā forša, viss jauns, atmosfēra laba, tā kā viss tad notiek. Un čaļi arī labi, es ar daudziem paspēlējis kopā. Un tā kā domāju, nu, interesanta sezona var būt, un kāpēc ne? Tajā brīdī, kad bija šīs pārunas ar Kurbadu, vai jau bija zināms, ka būs kontinentālais kausa arī Latvijā? Droši vien, ka ne, vēl tad īsti. Nē, tad es vēl īsti nezināju, ka tieši šeit, šī halē, notiks tās izcīņas. Bet pēc tam vēl to es uzzināju, un tad, jā, tad arī tā. Un tas droši vien tāds papildus, jā. Tā sakot, stimuls, ja, tāda. Jā. Tā izaicinājums, ja var teikt. Mhm. Ka te patās mājās varam vēl kontinentālo spēlēt, vispār ideāli. Esat jau ilgāku laiku uz ledus. Klubam jauns treneris Aleksandrs Macijevskis. Ar vārdsargiem strādā Artūrs Irbē. Kā tu raksturotu šos abus trenerus un ko viņi jums dod un māca un kādā stilā viņi mēģina Kurbadu tā kā virzīt? Jā, treneris Macijevskis ļoti zinošs, taktisks spēlētājs, kādreiz bijis pats nesen no laukuma nonācis. Tas viss vēl viņam tā kā svaigs, viss tā kā visu viņš mēram izjūt, ko vajag uz ledus, ko nevajag. Var iemācīt daudz ko jaunu. Un jā, uz ledus arī mēs taktiskos ņemam vairāk. Nu, varbūt šobrīd vēl netika vairāk, bet pēc tam jau piešausimies un vairāk. Un tā, interesanti treniņi. Viss apmierina ar viņu. Artūrs Irbe arī ļoti zinošs vārdsargu treners. Pats arī eju uz metieniem ar viņu, mētājiem vārdsargiem. Spēlētājiem arī viņš daudz ko var iemācīt, tādas mazas knifiņas, kur kāda caurumi varbūt ir, kad lien ārā vai kaut ko. Nu, treniņi arī interesanti. Vārdsargiem, domāju, tas ļoti noderīgi. Tu pieminēji Artūru, ka viņš stāsta par tiem knifiem, vai tiešām ir tā, ka viņš arī laukuma spēlētājiem atklāja nianses, kā bulīšos vai dažādās situācijās pārspēt vārdsargus? Nu, par bulīšiem ne, bet par bulīšiem vēl nav gājis runa, bet nu, kad mēs mētājam, tad viņš stāsta vārdsargiem, mēs arī pieslidojam, tad mēs tur skatāmies, tā kā, kur tie caurumi, un saka, ka tur to grūti ļoti piesekti, piemēram, vai tur, ja tur trāpīs, tur vienmēr būs tā kā tāds brīvs tajā brīdī, kad, piemēram, lien no aizvārds. Un, nu, ir interesanti, var daudz ko iemācīties, ko nemaz nezini, jo ja tu pats neesi bijis vārdsargs, tu jau nezināsi, tā kā, kur, kā. Protams. Un ir interesanti. Ar ko esi kopā treniņos, vismaz pagaidām? Pagaidām maiņā man ir Gricinskis un Hartmanis aizsargos, Galkins un Gipters. Maiņas biedi arī ļoti pieredzējuši spēlētāji. Nav par ko sūdzēties, viss kārtībā. Kāds ir ledus, kāda ir ledus kvalitāte? Mēs zinām droši vien, ka tas atšķirās no citām halēm.
Arī tāpēc, ka, protams, ka tas ir jauns, kā tu to raksturot? Ledus ir tiešām ļoti labs, teikšu pat kā arēnā apmēram. Labi slīd un uz beigām, protams, vienmēr ļoti daudz sniega, bet sākumā pirmo pusstundu ir diezgan ideāli. Pērn spēlēja Nottinghamā. Ko tu vari pasāstīt par šo pilsētu, par šo klubu dažos vārdos? Pilsēta ir skaista, ļoti laba. Centrs arī, tur šopings, veikali, visur apkārt, halle tur patās centrā. Tur, jā, es arī pats centrā dzīvoju, tā kā pilsēta visu tā kā apmierināja tā dzīve. Tur bija... Visi spēlētāji komandā tikai spēlē hokeju? Tikai visi spēlē hokeju. Nebija dzirdējis, ka kāds strādā kaut kur mācījās, jo piedāvā tādu uz diviem gadiem. Mācies Nottinghamā universitātē tur un spēlē hokeju. Tā kā tāds piedāvājums tur dažiem bija un daudz mācījās. Grigors, kurš spēlēja Edinburgā, man liekas, nē, kaut kur tur. Un viņš arī teica, jā, viņš strādā, nopircis māju un daudz tur strādā, daudzos klubos arī strādā, jo, ja nav tik liels budžets. Top komandās jau labs budžets un pārsvarā visi tikai uz to algu dzīvo. Lai vienu Morzinē uzspēlēju, nu, tur arī bija interesanti sabrauc no visām valstīm importi. Sadraudzējāmies ar čaļiem, tagad arī kaut ko sarakstamies vēl ar viņiem. Kā viņiem iet, kā neiet un tā, un arī interesants laiks bija. Bet pilsētiņa, Morzina, tāda maza kurorta, maza pilsētiņa, darīt nav ko īsti. Viens treniņš dienā, pēc tam īsti vairs nav ko darīt. Tā. Anglijā, piemēram, daudz fiziskāks tas hokejs, vairāk spēka paņēmieni, tur kautiņi gandrīz katru spēli. Francijā nebija tik daudz tie spēka paņēmieni un vairāk tur tāds. Uz izspēlēšanu un Anglijā arī tehniskāks, tur vienkārši spēlētāji ļoti lieli un arī tehniski spēlētāji, jā, Francijā tas viss tā nebija, tur vienkārši jā, tāds vairākumi, mazākumi un tehniskās hokejs. Anglijā jau vairāk visi tādi lielie spēlētāji sitās un kaujās un tā. Pērnā gada fināls, kurā Kurbats atspēlējās no 0-3, izpelnījās ievērību, droši ne tikai Latvijā, bet arī citur Eiropā. Sanāca pasakot nedaudz līdzi? Jā, protams, pasakoju virslīgai arī. Ir jau interesanti, play-offi bija interesanti, tiem es pasakoju. Un arī 7. Fināla spēle arī sanāca noskatīties datorā. Es domāju, nu, protams, visi gan jau domāju, būs 4. Spēle un ar to arī beigsies, bet tad sāka pamazām atspēlēties un visiem jau bija tāds, var pat izvilkt līdz 7. Spēlē un tas būtu tikai ļoti interesanti. Un skatījos arī 7. Spēli, bija 1-1 visu laiku līdz overtaimam un jā, tās emocijas čaļiem arī pēc tam diezgan patīkams varētu būt.